Viņš tad varētu tādā tantiņā pie baznīšas varētu garšot, zālīšu uzlēmes. Čavinieks visiem maniem šolta šāvējiem, es ļoti jums atvainojos par to, ka mēs bijām projām tik ilgi, jo es pēdējo mēnesi biju ārā no valsts, pat vairāk, un vienkārši iepremzējās visas pāļu bazars. Un es saprotu, ka jūs esat nocietušies, mēs arī esam nocietušies, un tieši tāpēc mums šodien būs suprīga epizode ar nereālu krutu čoku, ar kuru man bija tas gods iepazīties, kad mēs jau filmējām pēdējo pilīti, tā kā iedomājieties, cik tas bija sen. Viņš runā tiešu valodu, viņš runā nefiltrētu, viņš runā tā kā es vai ne, vairāk vai mazāk, bet daudz gudrāk. Tā kā es domāju, ka būs mega krūti. Es ceru, ka jūs izbaudīsiet un spēsiet piedot, ka es biju projām. Mūsu jaunās dokumentālās sērijas varēsiet skatīties GO 3 jaunajā sezonā par seksa industriju Taizemē. Jebau baigi traki. Tā, kas man vēl bija jāpasaka? Vēl man bija jāpasaka, ka 2., 3., 4. maijā tikai Spirits & Wine Andra Jostas veikalā būs trakais trīsdienieks. Trīsdienieks būs 30, 40 un 50% atlaidi šmigai. Un nevis līdz, bet konkrēti 30, 40 un 50. Jums tas ir obligāti jāiečeko, jo tas tiešām būs šmigai. Nevis līdz, vienkārši atbrauciet uz Spiritiem apstieties. Es pats te būšu, mēs tad filmēsim tieši starp citu vēl vienu epizodu. Tā kā tā, ieliekam 5. ātrumā, protams, nesēžamies pie stūras dzērumā un baudot epizodu. Paldies! Mūsu šīs dienas viesis ir cilvēks ar daudz talentiem un ļoti daudz darbiem. Televīzijas personība, radio cilvēks, producents, žurnālists un pat teātra režisors. Mūsu viesi visbiežāk iespējams redzēt no valsts visilgāk raidītajiem un populārākiem raidījumiem Zebra, kur viņš radošā un atraktīvā veidā informē skatītājus par ceļu satiksmes drošību, autosportu, motosportu un viss, kas saistīts ar drošu pārvietošanos no punkta A uz punktu B. Pie mums ir viens no vistiešākajiem, atklātākajiem un foršākiem džekiem, kuru man ir tas gods pazīst, tas ir Pauls Timbrots, dāmas un kungi. Čau, es tev neesmu tik ilgi redzējis. Nu jā, pirms Covid, un tad mēs kaut ko filmējām par to, par jauniešiem un par ietekmu uz jauniešiem, tas bija redzījumā te, un tad tu pazūdi ērauts uz to, kaut kas meklēt. Tas pazūdi kaut kur, kas ar kartaļiem. Jā, bet es tā kā skatījos, es ļoti cītīgi skatījos, kā tev tur iet, un pārdzīvoju līdzi, kā es tur to privērtu kolāties. Prāts, vecīt, tas nēru pārbaudījums. Pirmo dienu ir jautra, otro dienu tev ir jau tā, ka ķipa bļāviens. Nu, tur nevar būt jautra, ja tu tāda ar cilvēku siltiem drošinātājiem mēģin pavadīt kopā laiku, tur vienā brīdī kļūst nogurdināšu. Nu, bija interesanti skatīties, un viss tie, un ļoti tās traģikomiskās beigas ar to Aja Vaskas rituāls, tas, nu, tas bija vienkārši Monty Pythons. Jā, nu jā, tikko atgriezos no Taizemes, uzfilmējām tur jaunu dokumentālo par seksu industriju, legālo un nelegālo. Es tā kā pēc ānonu sapratu, tu precēties, brauc? Nē, nu es, kā man gāja vai man izdevās, to jūs noskaidrosiet jaunajā sezonā, vai ne? Tas ir intriga. Tā ir intriga, jā, atstāja tā uz jautājumiem, bet jā, pietiek par mani, vairāk par tevi. Pirmais jautājums, tu esi ar alkoholu, tu esi jūs? Es diezgan tādās, nu, es pat nezinu, tas ir jūs, bet tādās distancētās attiecības. Man ir tāda, zināmā, mulsums un vilšanās par to, cik ļoti Latvijā cilvēki patērē alkoholu. Pirmā vieta Eiropā. Nu, tas ir diezgan traģiski, jo būtībā mēs esam tādi. Bet mēs kaut kur esam pirmie? Nu, tas, nu, zinu, mēs esam arī pirmie vietā pašnāvības skaidziņā, un tas ir ļoti skumji. Jo tas nozīmē to, ka mēs ļoti liela daļa cilvēku ir emocionāli tajā galīgi melnajā galā, un tajā gaišajā ļoti maz. Jau balsts ir turīgāk un labklājīgāk, ka cilvēki arī tie gaišajā galā. Ja mēs tā, ka mēs skatītos tā kā uz mašīnas bāku, tad, piemēram, tur Eiropā, Norvēģijā vai Šveicē ir pilna, tad mēs, nu, 90% cilvēku brauc tad zeltenā. Nu, tagad tuši bāku, kad beigsies, nezinām, ja? Un tad, kad beidzās, te viņi izdara pašnāvību, mums ļoti daudz ir tajā uz dzeltenā jau brauc. Un par to būtu baigi jāstraucās un jādomā. Jo, kad es par atnācu pie tevi šo redzi, man likās, man viena svarīga misija ir to, ko es dzirdēju no vecā Elmāra Rudzīša, kurš bija narkologs Straupē. Ļoti ilgs gads, viņš mūžs tur nostrādāja pie dzērājiem padomju laikos un pēc tam. Un viņam bija viena ļoti, ļoti svarīga tāda atziņa, ko viņš bija dzīves laikā pieredzējis. Viņš teica, ja tu jaunībā, jo tu vēlāk sāc lietot alkoholu, jo tev mazāk iespēja nodzirties. Viņš ir, ja tas jaunietis kaut vai pusgadiņu ilgāk pavāk nedzēris, vienalga bez 17 plus, bet 18, nevis par 18, bet 19. Un ja viņš izvēl līdz kaut kādam tur 20 plus, viņš praktiski nevar nodzirties. Viņš kaut 25 sāk dzert,
tev vairs tas ķermenis ir tik tā nobriedis, ka tu vairs nevar kļūt par alkoholiķi, bet tiem, kas sāk 14, 15, 16 tolerants. Gadus, ir milzīgs potenciāls kļūt alkoholiķim. Tā kā jaunieši, ja gribat Lieka, kā, ilgāk nodzīvot, tad investīcija ir tajā jaunībā kādu brīdi paturieties nedzert. Tad pēc tam, ja nu baigi gribas, tev ir lielāk iespēja to darīt, bet tie, kas sāk 18 gados, tie diezgan droši, ka būs alkoholiķi. Tāda ir veca daktera prognoze. Nu, tad to būs jāiedzerlāt. Pirmais dzēriens, ja tas ir Elīgi labs no, rums. Pirmais? Pirmais būs šeit, ja? Elīgi labs rums no Panamas rosīgo ielu demoniem. Tas ir Demon Share. El Oro del Diablo. Priekā, vecvīt. Priekā. Nu jā, rums jāpasmažo. Tāds diezgan pēc karamelēm. Šis stiprais alkoholiskais dzēriens tiek izturēts 3 gadus. Lieliski baudāms tīrā veidā vai klasiskajos rumu kokteļos. Man patīk, tie ir labi. Viņš tāds pikants tāds bišķiņi. Jā, bet viņš līdzīgs tiem, kas ir bum-bum tāds viens kaut kāds. Bum-bum, viņš pārāk sals pēc mani. Šitas ir uz tošnīt, tā kā paprojas, var vēl kāda, varbūt cits būs kādā dusmīgākā garšā. Tad tās dusmīgās patīk, jā? Jā, ne tie baigi saldiet, viņi tā kā, ne, man garšo saldumu, bet tad ir tā, jo man patīk to rumu atjaukt ar kaut kādu, vai no Schweppes Bitter Lemon, vai ar kaut kādu tur kolu. Un tad sanāk pa traku, ja viņš pats jau ir sauc, tad ir pa daudz, jo tā plikurumu dzer, tad tāds jūtīgs gājums. Nu, parasti es pirmos divus jautājumus viesim pie pirmiem diviem šotiem uzdodu kaut ko par kaut kādiem aktuāliem projektiem, gaidāmiem lietām un tā tālāk. Un tad es sāku googlēt, tā kā, nu, kas tev šobrīd notiek? Lielam ir zebra, ātrumcilts un motocross trending. Jā. Pa lielam, tas ir tas, kas notiek. So, es tev tieši rakstīju, ka tu biji motocross treniņā. Te nekas pārāk interesants skatītāji nebūs. Mēs zinām, ka jūs gribat, lai mēs ķeramies pie smagajām tēmām, tāpēc kā tev iet motocrosso? Nu, man iet tā, ka es to daru sava prieka pēc, savu hobiju pēc, un man šķiet, ka vispār dzīvē tos hobijus vajag izmantot tā rotaļājoties. Nevajag baigi iespriekt uz viņam tur mēģināt kaut kāds šausmīgs maksimums vilkt. Un, ja tu var tādā rotaļas režīmā darīt, tad ir forši. Nu, tu saģērbies kā motokrosists, ar rotaļkonkām runājies, visiem uzcel savu teltiņu noliet, mocīšu tepiķi. Ja? Tev viss ir. Nu, varbūt tev neiedos kausu beigās mazkas, ja? Bet tu būsi visdien rotaļājies un spēlējies tā kā motosportistos. Un tas ir tas, ar ko tur vajadzētu tā kā nodarboties. Jo ar smaidu tas ir jādara. Tikko tu to dari šausmīgi nopietni, vai tev maksā par to naudu, vai arī tu esi aptracis čempions, bet vajadzētu tā viegli un smaidu. Jā. Jo šogad būs, piemēram, vecākajam motokrosam, tā motokrosa kausam, man liekas, pat Eiropā vaidaus kausas, jo šogad 50 gadu jubilē. Tas ir 50 gadi vienam motokrosa formātam, kurš notiek vienā vietā, apē, un šovasar būs 50 reizes. Tur, man liekas, būs visi Latvijas motokrosisti un Igaunijas un Lietuvas. Nu, tas ir tāds, ka nu, tu pēc tam mazbērniem var lilīties. Es biju toreiz, kad biju vaidaus kausam 50. Nu, tur būs arī vīri, kas būs bijuši arī pirmajā reizē. Bet nu 50 tas ir daudz. Un es to motokrosu braucu kopš tam bija 35. Kaut kā nepa 34. Laikam gada diena. Tagad es kaut kāds vairāk kā 15 gadus esmu tur tā startējis. Un tagad mūsu jānos viņu. Es pats tikko sāku, starp citu, kāpēc es tev vispār uzrakstīju, jo es pats sāku iet motoskolā. Super apmierināts esmu. Pielāds vīrietē beidzot motociklu. Beidzot motociklu. Cik jau gadu? Es sāku motoskolā, ja, motociklu. Ja, A kategoriju kārtot. B kategorijam 10 gadus, bet jā, pēc tā, kas šogad notiek Rīgā, fucking vasarā, mocis, vajag moci. Jā. Nu tā, ka tev pilsētē tev vajag kaut kādu nelielu, tur 400-600 kubi. Jā, protams. Lai viņš nav pārāk plec. Nu, ka šitais ir viss. Nu, tad šitais ir tālāk, jā, tas ir Cane Rocks, pēc vietējo jamaikiešu tradicionālajām metodēm gatavots rums. Papildināts ar garšvielām un citām dabīgām garšām, kā vaniļa, kokosriekstu mīkstums un ingvers, izturēts amerikāņu ozolkokš un šerī mucās. Redzēt mūsinoši, jo kas vēl ir, tu varbūt labāk zini, bet es pamanīju, es, ka dažiem, nu, noteikti ne šiem, bet veiklā, tu ieeju rakstīts rūma dzēriens. Kas tas ir? Es neko tādu neesmu nekad redzējis, tam būs jāparāda. Nu, tev varētu būt, ka te ir, nu, tev jūs kaut kāds labos paņēmis. Nu, šis ir labais gals, vecētis. Bet odē, pūs ir ar uzrakstu rūma dzēriens. Nu, tas ir mazliet mūsinoši. Tā kā pievērsat uzmanību, ja meklējat rūma veiklā. Tur mazliet ir tāda manīša. Tas tā kā piena izstrādājums. Jā. Okay. Tātad, motosezona atklāta. Kas notiek ar ātrumu cilts un zebru? Jūs... Nu, tas ir katru nedēļu, cauru gadu. Mēs ražojam vienu raidījumu TV3, otru LMT straumē. Tas ir tāds regulārs darbiņš. Tev katru nedēļu, aizdomā, ir vairāk interesanti stāsti, lai tur lūstu vai plīst. Bet tas būtībā ir tas galvenais, ko tu dari, vai ne? Tu jā. Nu, tu pareģi pats, ja tev vajag vismaz vienu dienu. Ja tev nopietni sagatavošanās. Tev vajag montāžai nu, katram tam vai kā dienu. Nu, tur nav tā, ka baigi paliek pāri, iedodiet man vēl kaut ko, nezinu, nekas mums īpašums attīstīt. Tu kaut kāds jauns projekts ņem klāt vēl?
Priekš kam? Visi tie jaunie projekti parasti arī es teikšu tagad moda tāda, ka viņi tādās sērijās vai kampaņās un čuh pļuh beidzās. Nu, tā kā tu arī pieķeries, tad tu kaut kur pazūti, tad tu dari kaut ko citu. Nu, tas bija netīšā. Ja, nē, nē, bet nu, tā, tu pavēro televīzijas saturu, tad ļoti daudz ir šādu seriālu, kur tā kā pa bišķim, un tie cilvēki tā kā ienāk, tur padara, bet būtībā ir skaidrs, ka viņu tas tiešais darbs ir citur, līdz ar to viņa profesionālisms nevar būt briesmīgi augsts, ja viņi to dara hobiju pēc. Ļoti daudz, kas ir hobiju pēc televizorā šobrīd. Nu, ir Latvija maza, no brīnuma. Labi. Tikām pār. Espero, tas ir kokosrieks rums, kad klasiskās ruma notas ir apnekušas, šīs rums pārsteigs ar eksotisku garšu. Fucking kokosrieks. Kreolu viķieris, tu rakstīts, vai ne? Ā, jā, tiešām. O kreoli bija tas kaut kādi... Tas ir liķieris. Jā, bet kreoli ir kas, tas ir kaut kāda tautība, kas ir samaisījušies Eiropieši ar indiāņiem, vai kas ir kreoli? Kreoli, man liekas, bija spāņi. Nē, tie bija spāņi ar vietējiem indiāņiem, jā. Vai mēs tik tā domājam, bet neviens jau nezinu. Bet man liekas, viņiem bija cits nosaukums, kaut kas uz M-burta, man liekas. Mēs tam tik operatoriem ieguglēt, kas ir kreoli. Augsts kvalitātes rums apvienots ar dabīgām kokosrieks notīm, ar vaniļas un tumšās šokolādes akcentiem. Tā kā Bounty bez šokolādes. Pilnīgs kokosrieks. Mēs, ka viņi režo to, nu, spirtu, bet es nekārši pieliek klāt kokosrieks un rumu esenci. Pilnīgi. Šitos nedrīkst, nu, tā kā bērniem rādīt, viņš ir tik salts. Tas ir saldāks par bumbulu. Jā. Bet neķikiem varētu patikt, jo godīgi. Konkursā par saldāko rumu šis ir tas. Bet šis viņš ir rakstījis liķieris, viņam nemūs. Tā ir, jā. Sajaus sākumā likās, tas ir kokosrieks liķieris, nu tā kā rumbēdīgs. Vai, ar kaut, ruma garšu. Jā, ar ruma garšu. Bet neķikiem šitais varētu baigi patikt. So, mūsu nākamajā jautājumā es parasti atrodu kaut kādas trīs bildes Google. Ar viesi, jā, ierakstot tavu vārdu, un tad es viņus paņem, un tev vienkārši jāiedod konteksts, kas tajā bildē bija. Bet tev vispār fočēties baigi nepatīk. Tu zini, ir tāda āroda blakne, ka tevi caurām dienām filmē jau 30 gadus. Nu, tev tiešām vēl gribētas, lai tev nofočē. Tev jo vecīt, es tev meklēju. Tas rengenologs pats pa vakariem sev pafačētu kā ulus apmēram. Nu, jā, es tev meklēju un teikšu godīgi, tā kā tur nebija daudz bildes, ko es varu paņemt. Tu ļoti labi sevi slēp. Tātad, vai, ko tas ir sen, tas jāpēc mūsu ar brāli abas divas intervijas kaut kā 90. Gadu vidū varētu būt. Man tas bija kaut kāds 96-97. Mēs komentējām pirmo formu, kur tobrīd tikko sāk translēt Latvijā, un tad, kas to intervija Ieva Alberta nebija? Es to precīzi nepatīju, bet tas ir 25 gadu vecs notikums kā minimums. Jauns, skaists. Nu, man brāčka, kuram ir 9 gadi mazāk reķina arī, nu, jau viss tās daudz maz pieaudzis, bet normāli vairāk kā 20, es domāju, to brīdi. Šis. Tas ir, tas ir Liepājā. Tur es esmu kopā, kā aizmigrēs sēžu viesturs Krumiņa Liepa, tāds čaus, kas mācījās Holandē, man liekas, pa satiksmi, viņš baigi vēl pa vilcieniem, tramvajiem, pa viskas brauc pa slieniem. Un Liepāja bija uztaisījusi tādu semināru, kur sanākuši visādi gudrnieki un sprieda, kā Liepāja attīstīt satiksmi. Tajā pasākumā es tur esmu tā iekļūst. Ok. Tas ir kā 3 gadu veca bildes. Šī ir smukā bilde. Tā ir bilde, es eju uz operu. Es esmu diezgan inteliģents cilvēks, es apmetu. Es redzu, jā. Tu tās kultūras cilvēks esi. Jā, jā, nu, tie domāju, es pats, nu nejau, kurš katrs. Tu esi nofičēts ejot uz operu. Tā ir taisnība, ne, es esmu nofičēts ejot uz to 18. Novembra prezidenta pasākumu kaut kādā teātrī jaunajā Rīgas. Nu, tu jau esi uz to pusi. Tas ir labi, tu esi uz pareizā ceļa. Nu, labi, paldies, tas bija tik vienkārši. Un tagad varam ķerties pie tā, kas sasāp, pie visādiem sasāpējušiem. Šitā ir viena augstākajām pudelēm, ja? Šis jau ir, jā, šis te Brukals. Rums, kas gatavots Dominikānas Republikā jau 130 gadus piecās paudzēs. Tieši tas, ko man liekas, tas, ko tu teici tieši. Ja, mēs varam atrast arī kaut kādu vecu kaimiņu onkolu, kurš varbūt kaut kādu... Kanģa brūdē. Viņa pagastā varbūt dzen alu varbūt jau trešajā paudzē. Nu, kaut kas tāds pat, bet vai viņš recepti atcerās, vai viņš vienkārši dzen to, kas pagadās. Nu, to mēs nezinām. Bet, nu, labi, novērtēsim to nabaga Dominikānas Republiku, nekad citu dēļ nav, ko dzen rumu. 85% no rumu garšas nāk no ozolkoku un pieprasītākajām šerija mucām. Maiks aromāts pilns un perfekti līdzsvarots rums. Šitas vispār nav salts. Šitas bišķi pēc kaut kāņģas garšo. Ko vidam tam visam. Nepatīk to šitas. Nē, kurš tev favorīts pagaidām? Viņš ir tāds bišķi tā kā pēc gumīnieka. Tās. Šitas tāds tiešām lauki. Varētu būt tā recepta tiešām ir no kāņģas aparāta laikiem. Šitas bija briesmīgs salts. Tas pirmais bija
otrais varbūt pagaidām bija puslīdzi. Tu to otro vajadzēs izcirkt līdz galam. Jā, jā. Nu, to mēs pagaidām tā kā reitingā šis varēja būt. Ok. Vienmēr, no Latvijā tie keramiķi, ko viņi dara, viņi aizies brīdos muzejā un tirgo kaut kāds māls sūdiņas. Atiecies keramiķiem ir ko darīt. Viņš ir mantē. Tad sūdiņas bruņu rupa cīkst. Kā sadārdinās tas produkts? Iztēlojies. Tad, ne, parasti pūda vēlēja rumu. Būt vaļā. A te jāuzlīmē tas sūs. Roku darījums. Forma kaut kāda, ja tur tāds reliefiņš. Tas šī baigi dārgi. Tas reiz parādi, ka ir dārgi. Jā, tā ir tas, ko noteikti gaidīja arī liela daļa skatītāja. Arī es gaidīju. Es tieši tāpēc tev specifiski gribēju šoreiz to sarunu, jo tagad Rīgā notiek visādas, vispār visā valstī notiek tādas sasāpējušas lietas, vai ne, visi ir izbesījušies, uzvilkušies. Un viss tā kā pirmā lieta, ko es tev vēlējos pajautāt, kā īsti pie pāris dzērieniem pacelāšanas. Šobrīd satiksme Rīgā ir savu absolūti sliktākajā stāvoklī. Varētu būt. Satiksme ar ko? Ar visu? Ar visu. Nu, kā tu... Nu, korķi. Es par sastrākumiem runāju. Vai tas tiešām, tas taču nav vīzis tikai daļa Rail Baltica remontiem, vai ne? Tas taču nav tikai daļa tā, kā mums var tik mazā pilsētā būt, tā kā nav pat tik daudz to mašīnu. Nu, interesanti tas, ka tieši šī diena, kad mēs ierakstam šo sarunu, ir diena, kurā notika skolotājs streiks. Un šajā dienā par Rīgu varēja izbraukt mirīgi. No Rīga jā. Nebija. Tas nozīmē, ka mūsu lielāko daļu satiksmes to biezumu uztaisa mīlošie vecāki, kurais bailēm, ka autobusā ir bomži, ved bērnus uz skolu ar mašīnu. Tad mums tie ir milzīgi zaudējumi. Mēs tērējam vecāku laiku, kur tajā brīdī varētu strādāt pelnīt naudu. Viņi tajā savā mīlestībā tērē degvielu laiku, piesārņo pilsētu, sataisa sastrēgumus, lai aizved bērnus uz skolu. Krustenās šķērsnā pilsētā. Un tikko šo skolu uz vienu dienu streika dēļ atceram, mēs redzam, ka fuk, vienkārši es braucu šorīt no Baltazara. Es biju ļoti pārsteigts, jā. Man vāze rādīja, ka es būšu 48, es atbraucu 32. Nu, tā kā viņš nomet 11 minūtes, no tā programma tā kā rādīja, kā ir parasti. Un sākot braukt, viņš saprata, ka nav sastrēguma, vispār nebija. Tad mums, ja mēs tiktu galā ar to, ka cilvēki vestu bērnus uz skolu tur, kur dzīvo, un nevadātu viņus paši, bet ļautiem braukt ar kaut skolas autobusu vai sabiedrisko, mēs varam par šo jautājumu necelt augšā. Bet ja mēs gribam tiem mīlošiem vecākiem ļaut darba laikā zibināties, tie bērni no rīta jāizved, pēc tam pusdienas laikā viņam skolbedās ārā nekā darbs. Tad atkal tiek notiek kaut kāda bezjēdzīga reize, tad tie zaudējumi tautsaimniecībai neiedomājami, tie vecāki jau pakluso vetos bērnus par darba laikā no skolas un uz kaut kur uz mājām. Tā kā tas būtu tas, kas jāatrastina. Vajadzētu būt normālai skolai tai rajonā, kur tu dzīvo, nevis vienīgai prestižai centrā, ja, pie Brīvības pieminekļa un pārējās visi loku skolas. Nu, tad varētu būt normāli. Jāsadomā, kā darīt ar skolām. Pārējās satiks, lai būvē to Rail Baltica, brauc jau ar ritenēm ar pavrotu mašīnu. Kāda ir pirmie soļi, lai sakārtot to skolu infrastruktūru? Pārējais pateicis, skolu infrastruktūru? Nu, kā, mēs ir jābūt ir pirmkārt skolotājiem, ir jābūt tādam cilvēkam, kur bērns ciena. Jo savu bērns tagad saka, nu, ja tu esi tik gudrs, kāpēc tev nav telefons normāls? Nu, kāpēc viņš respektē sievieti, kurai nesanāk iPhone, un viņa māca viņam dzīvot, kā viņam ir sīkajiem, ja? Viņam nav nekāda respekta to skolotājiem. Skolotājiem jābūt tik labi pēdušam, lai viņš radītu bērnā respektu. Viņš saņem normālu algu, staigā normālais drēbēs, aiziet kā normāla frizieri. Un, ja mēs pacelsim to skolotāju darba prestižu un viņiem normāli samaksāsim, izglītība vispār šai, jebkurai nācijai valstī vienīgais glābiņš. Ja mēs neinvestējam izglītībā, mēs nospraksim. Mūs apčekarēs, apjās vispārīgas būs gājuši skolā. Kamēr mēs neliekam naudu izglītībā, pat veselībā nav jēga likt daudz naudas, jo tā jau lāpīs tikai tos pastulbus, kas nogājuši skolā. Bet, ja tu liks izglītībā, tad izaugs tev gudrāk un veselāk cilvēku. Tā kā es teicu, ja mēs sākam kaut vai alkoholu lietot pēc 20, mēs nekad mūžā neatdzersimies. Ja mēs sākam darīt līdz 20 gadu vecumam, visdrīzāk mēs būsim alkoholiķi. Nu, pat tika sākt darbi pie tā, lai Rīgas centrā ieviesu 30 km/h ātruma ierobežojumu. Jā. Tu to atbalsts, kāds to skaties, vai tas varētu uzlabot, paslipināt? Es ar šo kustību solidarizējos un pasludinu, ka manā vancista vai tāds pats ātruma ierobežojums. Nu, ko viņi darīja? Tu pasties kārtīgi to plānu. Viņi uzvalk tādu aplu brīvības, čaka, bam, els, bet tur pērnavs. Bet tu pasties tajā plānā. Tā būtiņa ir līdz brīvības. Brīvības viela paliek 50, čaka viela paliek, un viņi tā kā... Tā arba cilvēt, bet tāpat tur ir 30. Tur šo var ātrāk pabraukt. Jā. Nu, tu var arī pastāvāt, tev mājā koridors arī ir zona, kurā tu soldarzējies ar staķi un ķirsi, vai ne? Un tev arī ir 30 koridorā. Nebrauciet pa manu koridoru ātrāk. Nu, tu būs absolūti piepildījis to vēlmi, un es nevarētu pabraukt ātrāk. Viņi ponto mazliet ar to ātrumu ierobežojumu. Viņi īstenībā, viņš tur tik un tā ir, un viņi tās vietas, kur tāpat jau varos lēni, pasludina. Viņi tāpat pirms kādiem diviem gadiem pasludināja, ka tur Vārnēs Republika arī 30 starp Tallinas ielu, Pērnos ielu un Čakielu, to visu trīs stūri.
Tad tur ir vienvirziena ielas Liepas grabā pusē, mašīna stāv, bērni tur braukā. Tur neviens nenesās, tur nevar ātrāk pabraukt. A viņi saka, mēs izdarījām. Ko jūs izdarījāt? Pasludinājāt. Ne jūs tur satiksmes apremzējāt, ne jūs kaut sašaurinājumus uztaisījāt, neko neizdarījāt un pasludinājāt. Mēs varam pasludināt par kaut kādu, nezinu, mēnesi, piemēram, vai maršu par planētu brīvu no alkoholu. Malačo, ne veselu planētu palana. Tikai nav viens, kas koža, tur nav. Nu, tā var pasludināt uz kaut ko. Rīcībai vajadzētu būt plānam, jābūt. Un jābūt ir kādam ielu dizainam, kurš tad strādā mums pa labu, lai mēs varam saprast, ka jābrauc lēni. Ja tā iela ir plata un pārskatām, mēs gluži neviļš braucam ātrāk. Ja viņai kaut kādas sarežģītības sašaurinājumi, mēs brauksim normālāk. Ir jābūt videi, kurā cilvēks nevar izdarīt slikti. Tā ir vismaz trešdaļa no Vision Zero ir vide, kurā nevar nosisties. Tātad, restatīvot, uzliekot zīmi 30, tas īsti neatrasinās problēmu. Tur ir uzreiz jātais viss pārējais. Ja tu, piemēram, kaut kādā Āfrikas valstiņā pa tirdziņu ar tētreklam nezodziet man no pakaļajās kāpatas mākās. Tas to neapturē. Saka, nu kā, kur tu vada? Viņa, o, šitam neņemsim, ne? Nē, viņa zinās no pakaļajā kāpatā mākas, ārāk ar ko. Un pie tā, cik mums ir maz ceļu policijas, tad skaits, ka tas nav nekādā veida efektīva, tā ir tāda pontošana un ākstīšanās. Labi, cerēsim, kad... Mums tagad ir jau piektais. Ja? Mums jau ir piektais, jā, bet tev vajag vecīt ielikt bišķiņ pedāli. Bet man arī es neatrašos to, ko es citēju. Tev šitais otrais patika. Jā, bet es gribu pagaršot tagad piekto. Jā, un tad beigās mēs varēsim ceļa kājai. Tur... A šitas ir samā... skoči viski. Jā, vecīt, es tev, protams, gribu arī bišķiņ kaut ko atsvaidzināt, lai nav tīri tā. Šitas nebūs sauc. Jā, tas nebūs, tas ir pasaules labāko viskiju Macallan, Glenrots un Highland Park maisījums. Kurš bija pliks, kad maisījis? Negribētu redzēt to maisītāju, kad viņš neikas staigā ar tām mucām. Kam tas ir izdevīgi? Skotu viskijs. Jā, ok, nu labi, šis būs maisītais viskijs. Maisītais viskijs, piektais. Beidzot ir viskijs. Priekā. Izturēts Naked pirmā pildījuma šerī mucās. Rezultāts ir lielas garša, universāls viskijs, kas sniedz jums brīvību baudīt, kā vien to vēlties. Priekš viskija tāds šķīters. Tāds. Tas nav kūdrēns bišķiņ? Nu, tā ne sliktā ziņā, vienkārši tāds ūdeņēns. Varbūt vienkārši pēc rumu tā liekas. Bet viņi arī nemaisīt, var jau atstāt vienu kaut kādu. Bet mēs esam cilvēki centušies, nu, plikais maisītājs ir samaisījis, mēs visi esam liela pateicība par to. Ja viņš gadījumā skatās šo redzību, neko nespat uzdēst titrs viņam īru valodā kaut kādā, ja skotu dialektā. Mūsu autobraukšanas kultūra ir diezgan agresīva. Katru gadu viņa paliek arvien agresīvāk. Kāpēc mēs uz ceļiem pie stūras nesaprotamies? Nu, tas ir kāpēc pie... mēs esam tik agresīvi braucēji, kaut arī nav tik, ne tik daudz mašīnu, ne tik daudz cilvēku? Tas ir ļoti vienkārši. Mūsu sabiedrība ir ļoti nelaimīga. Mums ir nu, ļoti zems labklājības līmenis, mums ir švaka ienākums, mums ir ļoti švaka veselības aizsardzības sistēma, mums ir diezgan bēdīga izglītības sistēma. Līdz ar to mums tie cilvēki tajā skalā ir tajā, kā jūs teicat, tajā bēdīgajā galā daudzi. Tajā laimīgajā galā ir ļoti maz. Un tie cilvēki ir, reķini, 400-500 cilvēki Latvijā izdara pašnāvību katru gadu, tad varbūt 2000 no viņiem ir soli pirms tam, bet ne jau baigi labā noskaņojumā. Tikai vienkārši var viņiem vienkārši no dūšu izvilkties no mājas un aiziet izdarīt to, ko viņi taisījās. Un tad mēs brīnamies, ka šādā dvēselēs noskaņojumā viņi brauc iedzēruši vai brauc agresīvi. Nu, viņi tā jūtas, viņiem ir viena alga, viņiem nav ko zaudēt. Un tas pats, kas pasludināt zonu 30, pateikt, ka tagad viņiem būs bargāka soda. Mēs redzam, tas mašīnas ved uz Ukrainas štāpeļiem, un neviens no tā nesāk mazāk dzert, jo viņi nav mazāk nelaimīgi. Kamēr mēs nepanāksim, lai tie cilvēki ir laimīgāki, viņi nebrauk savādā. Nu, tā kā Mērfī likums saka, ja tev ir viena alga, nomaldīties nevespējams. Un tas pats ir, ja tev ir viena alga, cik ir sots par to braukšanu tādu vai tādu. To brauc vienkārši, tāpēc, ka tev nav ko zaudēt. Tas ir tev pofiga. Ja, un mums neviens to neskatās, ka ļoti daudz cilvēku šajā beidīgajā dvēseles nosņemē ir iekāpuši pie stūras. Un viņam ir pilnīgi vienalga, vai rītdiena pienāks. Viņi jūtās tik sūdīgi, viņi labprāt vienkārši tam smagajiem purnā iemocē to savu autiņu pilnā gāzē. Viņi netaisās rītdienu sagaidīt. A tu viņam stāsti, ka pēc mēneša pienāks sots un protoradar. Tu viņi vēl bez vairāk sakaitina bez mazai. Nu jā, viņas vēl vairāk tā kā, jo viņi taču, nu, vismaz tad redzat, ka man iet slikti. Tu tā kā sievietes kādreiz stresā met šķīvs par cienu, tā šitie vienkārši met sev par cienu. Jūs redzat, ka mēs esam nelaimīgi. Tas ir cilvēku sabiedrības dumpas par to, ka neviens neņem galvā, ka viņi jūtas sliktā labklājība ir ļoti, ļoti zemā līmenī. Tāda būtībā. Tā kā mūsu noskaņojums, labklājība jāceļ augšā, un tad mēs dabūsim mierīgāks autovadītājs. Tikai tā. Vēl viena liela un sāpīga problēma ir tā kā mazs atvirziens. Tie ir tie paši dzērāji šoferi, kas ir ironiski paralēli, ka mēs buhājam vēl. Bet vai vispār ir iespējams bez labklājības celšanas kaut kāds ātrais risinājums tam,
kā var to dzērāju šoferu auditoriju sasniegt, kā viņu var varbūt padarīt mazāku bez tāda ilgtermiņa risinājuma ātrās. Redzi, ka šobrīd jau notiek ļoti tāda nežēlīga lieta tam cilvēkam, kurš brauc tajās pusotrās promilēs, atņem mašīnu. Bet kaut viens ir padomājis, kāds tas rada sekas, tas cilvēks liek, kāds viņš tur promilēs, liek, viņam bija kaut kāda mašīna, viņš kaut kā ielē degvielu uz kaut kādu darbu, kaut kādās dienās viņš aizvilkās, ir izaņem kaut kāda ģimene reiz muguras. Tagad tā ģimene atņem vienīgo pelnītāju, tam ir jāsmaksā sots, atņem vienīgo transporta līdzekli, tas vispār nezinu vairs, ko darīt, vai ne? Viņš ir galīga izmisumā un cieš tā viņa apkārtējā vide, tā ģimene visvairāk cieš. Vai tā kāds uztraucas, ka tagad tiem bērniem vairs nav ko nopirkt zīmulu skolē, tiem dzērē bērniem? Ko tad viņi tur ir vainīgi? Vai kāds veids kaut kādas sociālas atbalsta funkcijas tai dzērā ģimenei, kura mašīna ir aizvesta uz Ukrainu? Mēs it kā ot to vienu cilvēku atsevišķi nosodījām, bet viņš ir pavāk līdzi tur bezmēs pusciem ar to skādi. Kā mēs pa to skatāmies? Varbūt tu tieši tā brīdi atņēmām tam dzērājiem, varbūt to ģimeni ieliekam kaut kādā sociālā mājā un kādu brīdi uzturam. Vai pastāmies, kā viņiem iet, vai viņi to spēja izturēt. Varbūt tur nākamais pieliek savu roku, mēs taču nezinām. Bet tā vienkārši drastiski atņem mašīnu un tu domāji paši tālāk. Ar ko tie dzērāji bērni vainīgi? Ar ko? Viņam tagad nav ko ēst. Nu jā, mums vispār Latvijā ir tāda nelāga tendence. Visu, daudz nozarēs pa tiem pašiem veipiem, pa elektroniskajām cīgām, tik daudz lietām. Atņemam, sodam, aizliedzam, un tad visi ir ahujā, bet mēs taču aizliedzam. Kur viņi dabūn tās cīgas? Kur viņi, kāpēc viņš brauc pie stūrs, viņam nav tiesība. Mēs taču atņemam viņam tiesības, kāpēc viņš brauc. Un mums ir tāda nelāga tendence tikai atņemt, aizliegt, sodīt. Nu, nevis regulēt. Nu, jā, nu tā kā, nu, lai regulēt, ir jāsaprot cilvēka daba. Lai, piemēram, regulēt to pašu pusotru promilas dzērāju, kuram atņēma mašīnu, mums ir jāsaprot, ko darīt un kāda situācija viņa ģimene pēc tam. Mums tad būtu jāstrādā ar viņa ģimene, ģimene, varbūt laicīgi viņiem vai nu atņemiet atslēgas vai kaut kā pierunājiet, nebraukt vai aizbrauciet, aizvediet, kur viņš jāved. Vai, nezinu, sarunājot ar kaimiņu milicu, lai viņu pabaidu pirmā reize, ka nu, to vai to viņa atņems, nu, varbūt neatņems. Ja? Un strādājam ar to apkārtni, kas tam cilvēkam nelaimīgajam ir riņķi. Nevis vienkārši, nu tas ir nu, šausmīgi, ja mēs pirms satraucāmies, ka mēs otrā pasaules kara cilvēki rīkojās tur fašistiski, nacistiski un ālējās un visus, nezinu, nošāva visus invalīdus un trakos, jo tie traucēja nacistu valsts attīstībai, tad tagad mēs vienkārši pat tiekam vaļā ar tiem dzērējiem. Tāpat viņus nu, izolējam, atņemam viņam mašīnu, atņemam naudu un viņš tagad kā dzīvos. Kā ir kaut kāds par to naudu, ko viņam atņem, vajadzētu tagad rīkot kaut kādus, nu, anonīmā alkoholiķa kursus, nu kaut ko darīt, kaut ko iedot viņam pretī. Atņemam to, bet iedodam kaut ko citu. Mēs vienkārši atņemam, tā viņš pats domā. Cik tam uz to Latvijā to cilvēku mēs varam tā ākstīties un simtiem cilvēku atņemt. Un paliek jau mazāk. Naudu. Varbūt tas ir izskaidot demogrāfiju bēdīgo. Mēs īstenībā izmirstam. Nu, bet pie tās, kā es teicu, labklājas līmenis, zemes labsajūta, zema. Kāpēc tad vispār tur vairotos? Nu, tur trakam jābūt vairoties. Tu negribi to nevienam nodarīt citam. Nu, jā, tu zini, ka tur ir slikta medicīna, un skolas ir švakas un skolotājs streiko. Tu tagad taisīs bērns, kur ies uz skolotājs streiko, ja tieksies uz skolu. Nu, kādas tu viņus tagad gribi? Tas viss kopā. Nu, labi. Tad ir bišķiņ tālāk. Rumbuljons. Vēl labāk. Vēl labāk. Tas ir izcili izturēta karību rumu maisījums. Tas mums ir. Sestais vecīgi. Nu, pa buljonu. Pa buljonu. Tam tiek pievienots krēmīgā Madagaskāras vaniļa, krusneglins, kā arī kaneļa un apelsīna mizas garšas nots. Tas viss veido satriecošu labu spaistu rumu. Buljons ir garšo bez tā kā piparkūkām bišķiņ. Jā, vai ne? Tādām garšvieliņām, tādām, kuras varētu likt arī kaut kādā citā ēdienā. Šito es liktu ar šito, jā, šitiem stopā. Super, tev vajadzēs tos izdzert. Bet tikai es, kā es no prāti, viņas, nu, kā to topiņu es izdzeršu ar koliņu kopā, man plika negaršo. Tu varēsi skait pēc kolas? Nē, man ir. Ā, tev ir pašam savu. Es pagaršo tāpat īro. Super. Tad es izvēlēšos, kur izdzert. Divus vai trīs? Jā. Ok. Tātad drīz būs arī prezidenta vēlēšanas. Šobrīd mums divi vienīgie kandidāti ir pilnēts un lemies, kas par... Tā kā mēs sev paši sāpinam visu laiku. Tātad mums divi vienīgie kandidāti. Uz kuru no šiem kungiem tu vairāk redzi prezidenta amatā? Kā tu vispār skaties šīs vēlēšanas? Tas ir rotaļas, nu, ļoti attāls no manis. Es bez baigi vispār to neskatos. Un tas nav mans. Es nesaprotu, ko viņi tur dara. Es nesaprotu tās viņa spēles. Kā viņa jaunvārdus, es domā. Un nu, jā, vai darba cimdiem otrādi iestartēt lielajā talkā, nu, aizkusturnot vienkārši. Un, nu, var jau arī saprast, ka redzētu uz darba cimdiņiem, ja? Nē.
Levis mezgājas lielo tālu, kur uzvilc darba cimta to saķeras pusi, kur tās gumijas pumpiņas uz augšu. Un komandai parāda. Nopietni. Nu, varētu būt cilvēks visu mūžu strādājis juristi pie papīriem. Nu, nejēdz. Pieņemsim, ka viņš viens... Var tā bet gadīties. Padomnieki. Tieši tā, tur viņš vesela vārza padomnieki. Ne, jau prezidents uzvilc normāli cimta. Nu, pēc kārtas. Nopietni, bija tā, ja? Nu, tur pirms tagad internets ar tām mēmēm, kā viņš darba cimtiem, viņš jau tur kaut ko Nē, nu viņš tur stilu katrā ziņā, kā viņš sāka, tie, kas Ziemassvētkos vai nepoties, tajā jaungadā nomirst, tā viņš joprojām turpin, bet stilu viņš notur. Tas ir interesanti. Bet tam prezidentam ir tik maz funkciju un vienīgā poga, ko viņš var nospiest, ir atlaist Saeimu, ka nu, viņš tiešām ir tāda reprezentācija. Nu, nu, būtu forši, ja viņš nu, puslīdz normāli runātu anglis, mācētu uzvilkt uzvalku un sasiet šlips un nedarīt kaunu. Tad to pietiek. Pīlēns vai Levits, kā tev liekas? Kurš varētu pacelt, kuram ir reālāks iespējas? Jo tur tagad ir trikija situācija, vispār tā kā visdrīzāk vienotība gribēs, protams, Levitu, Nacionāla apvienība laikam arī izteikusi atbalstu, bet tā kā visi pārējie, tur pat varētu notikt tāds unikāls gadījums, ka koalīcija un, bļē, kā saucās pretēji? Opozīcija? Jā, ak, Dievs, es aizmirsu. Es uz sekundi aizmirsu, man kauns palika, ak, Dievs. Ka daļa koalīcijas un opozīcija varētu pat vienoties par atbalstu Pīlēnam. Nu kā, viņi arī var paņemt vienkārši kopā lielāko memļaku, lai mazāk traucē. Tur var jāskatās. Kā, bieži vien jau ir labi, ka tas lielais amats ir vājš, tad viņi var grozīt. Nekur jau teica, ka kāds vēlas tur stipru personību redzēt. Nu tāda, ka Vairvīģi Freiber, kurai bija kaut kādu iekšu un teikšanu. Labāk jau tāds, nu, vajag iešaut prezidents, tāds, kurš pakāš lapiņu un nevar teikumu paveikt. Nu, mums jau tāds patīk, tā varēja. Tā kā mēs varam dabūt nākamo čalu, kurš dziesu tādu, kurš pakāsīt lapiņu. Paralēli, mēs jau bišķiņu to tā kā aizķērām. Šodien bija skolotāja lielais streiks. Ļoti ilgs, ļoti daudzus gadus visu laiku tā kā atlika to skolotāju algu sakārtošanu. Tā kā ka Kariņš pats sasauca ārkārtas valdības sēdi, vai ne? Bet, nu, kā tev liekas, kaut kas mainīsies vispār tuvāko gada laikā, kaut kas no šīs sēdes ārkārtas mainīsies, ka kad viņi beidzot varētu tos skolotājus sākt cienīt mazliet vairāk, lai būtu tā, ka mums kaut maziņš solīts ir iestartēts uz to mums jau, sabiedrību. Nu, mēs varētu pat iespējams kaut kā saspringstot paglābt tos skolotājus. Bet tikko mēs paglābam skolotājus, tā uzreiz ugunsdzēsēji miliči un ātrie un dakteri LL. Ko tam mūs ne, ja? Tā kā mums tas nepalīdzēs saglābt vienu sfēru un pārējās aizlaist tādā atmatā. Mums daudz svarīgāk. Ilguns dzēsēja mums lielākajā pakaļā īstenībā. No viņi ir sava tā aroda un savu sapņu upuri. Ja tu bērnībā sapņā būtu uguns dzēsējis, tu jau to sapņu piepildīji, bet alga nav. Tu tad skaties filmus par varonīgi uguns dzēsējiem, tev gribējās un tu esi tagad tur. Un sieva prasa ēst, un bērni saka, ka vajadzētu gultiņu nopirkt, tad tev ir ūdzēs elga. Nu, tas ir ļoti slikti. Tā kā mums, man šķiet, ka mūs var paglābt tas, ka mēs beidzot definētu, no kas mēs esam un kur mēs ejam. Ko tā valsts grib no sevis, ar ko viņi atšķirš no citām valstīm. Un, nu, igauņiem skaidrs, viņi tur digitālie lietuvieši skaidrs. Banking. Kā tur kartupeļu džeki. Ja? Latvija azartspēles alkohols. Nu, tad mēs Las Vegas esam, tu tad esam vislabākā Las Vegas. Mēs, jā, tad esam, tad ejam uz pilnu banku. Tā kā, jā, mēs neesam definējuši, kas mēs esam, kur mēs ejam. Līdz ar to mēs, ja ko, ko darām, ir tā kā tad vista nocirst galva. Mēs skrienam, kamēr šķūnīti stūri ieduramies. Nu, viss. Mums nav tās vīzijas, nav ideāli par šo valstu. Mums nav vairs tādu personību. Kuras būtu pie teikšanas, varētu tā kā pārējiem būt paraugs un iedvesmot pārējus. Kā tā mūsu tā neatkarība sākās? Rakstnieks, savienības, tas kongress notika, un tur viss 88. Gadā sāk dumpoties. Rakstnieki bija pie teikšanas, un cilvēki rakstniekiem ticēja. A tagad, kam mēs ticam? Nu, kam? Mums visi ir blēži, visi kaut kādi švaļi, un nav neviens personības, kur visi teikt, nu, tas gan ir godvīrs. Nu, tam, ja viņš teiks, tam mēs darām. Un ka mēs kopā ticētu, ka mēs kaut kas esam, ko, nu, tāda pati Latvija ir otra Las Vegas, varbūt mēs nav sliktākais plāns. Tas nav, vecīt, tas nav, es par to tik bieži domāju. Nu, tā kā, bet tad davai runājam arī tieši valodu, ja, nu, beidzam tur vispār azartspēles ļoti sliktas, vai ne, un tā, bet varbūt vajag tad iedot šis pedāli fucking grīdā, vai uz to pašu alkoholu stusiņiem, vismaz esam vietu, uz kuriem mēs turistus pievelkam. Nu jā, bet tā būtu tāda, nu, tāda tiešām tāda, nu, skumja laimīte. Mēs varētu arī kaut ko lielāk. Bet labāk skumja laimīte nekā nekāda. Kuri, piemēram, tagad ir digitāla valsts, jā. Tad mēs būtu dzērāja valsts.
Nē, mēs jau ejam uz to, ja mums taču, piemēram... Bet mēs esam, nevis mēs ejam, mēs esam. Mēs esam slavenākais cilvēks, nesen bija tas čalis, kas vinnēja kaut kādu to vīnziņu konkursu. Visa valsts bija sajūsmā, ka mūsu koridors varbūt... ir labākais pasaulē. Bet viņš taču ir apkalpojušo sfēru, viņš vienkārši cilvēkiem viņķeli palīdz izvēlēties. Ja viņš būtu, piemēram, jogurtu speciālisti, mēs arī tā, jē, mūsu jogurtu pazinājis labākais pasaulē. Kaut kā tā... Vīnzins skan labāk bišķiņ. Jā, bet arī tas tik un tā ir tas, tas skumišs darbs, par ko nebūtu visai nācijai jālepojas. Nu, ir. Nu, ja kurš sportists panāk, kaut kas vairāk, tomēr, ne? Bet mēs kaut kā baigi azartā visu uzplāt. Bet tad dodam pedālu grīdās to vienkārši. Es tomēr ieteiktu to padomāt. Pirmkārt, man liekas, atpakaļ ceļu vairs nav. Personības, kurām mēs tā kā ticētu, kuras viedumas mūs tā kā pārliecinātu. Un otra lieta, atrast kaut kāds ideāls, uz ko tā valsts iet. Bez tā mēs nekur. Mēs te varam lāpīt to skolotāju algas, cik mēs gribam. Mums nav kopīgi ideāli. Tā vērtības, jā, dažādas, pārāk daudz vērtības. Ei, labi, sakriņķē, jūs sakalpšu tā. Ferrand, tas ir konjaks vecīti, jā, tieši tā. Konjaks tiek izturēts ozolkoku mucās, no kurām 20% ir sauternes mucas. Kādas? Sauternes. Tu gadījumā nedomā, ka tas ir dienvidu? Tā kā sausern? Nu, tā kā no... Nē, tas ir reģions Francijā, man liekas. Ā, ok, es redzēju. Es arī nezinu, vecīti. Nē, vienīgais arī, es atceros, es sen apkārt satiku vienu onkoli, viņš bioloģijas fakultātē, kāds profesors bija. Viņš bija izdomājis viskiju Aleksandrs Latvijā, bija tāds blašķīties vai arī tirgoj. Viņš saka, nu kā ķīmija ir ķīmija, svarīgi, lai tā ķīmija būtu pareizi. Ja tam ozolkokam jābūt, nu ir jābūt. Viņš tagad to viski ielicis, bet ņemjā mucu nav. Viņš jau ir paņēmis kaut ozolkoku parketu, apdedzinājis tos dēlīšus un samets tajā basēnā, kur ņem tas viskijs tur fermentējās. Bet ir, smarža ir, tā ogle ir, garša ir, tā kā Vai tu viņš gluži mucās tā, vai basēnā kāds parka dēlīšs iemets? Mums jābrauc ekskursijās obrīd. Es jau godīgi vēl neesmu nobriedis līdz konjakam. Tā kā es saprotu, ka konjaks arī ir viena no tām brieduma pazīmēm, bet es laikam, es vēl neādu ne austeres, un olības man arī negaršo, diemžēl. Tu mēs ties pēc austeru čaļa taču. Vispār ne. Konjakam piemīt aprikožu, rozīņu, kokosriekstu un karmeļu aromāts. Nobeigumā izteikti jūtams piparmētru un augļu nianses. Man viens čaus bija, kurš tirgoja konjaku tur pa visu Āziju, tur uz to pusi un te kaut kur pa Latviju. Un viņam bija ļoti vienkārši plāns. Nevajag ar konjaku bakstīties, viņš tiešām nepēc kā sevišķi negaršo, ar spraitu. Tiešām? Konjaks jāceras. Jo man vienmēr likās, ka man tā kā nodirsīs, ja esi skolzi. Nē, tu man ieteica čaus, kurš tirgo konjaku. No, tad tas ir diezgan autentiski. Varam. Pavisam nesen Latvija pāršalds vēsts par nogalinātu sievieti Jēkabpilī. Ko izdarīja viņas bijušais dzīvesbiedrs, bet kas šajā stāstā bija tas asins vārošais un tas šokējošais bija tas, ka viņam bija aktīvi 19 krimināla procesu. Aktīvi 19 krimināla procesu. Tajā skaitā lielākā daļa par netuvošanos vai nošķirtību. Nu, bet katru dienu nāk gaismā jauna fakti, ka par spīti 19 aktīviem krimināla procesiem policija neko vispār nevarēja izdarīt. Kamēr gadu viņu terorizē, viņas kolēģis terorizē, Gadu neko. Tā ir birokrātijas problēma vai tā ir attieksmes problēma? Nu, Terezes ir nonācis pēc tādam galīgi traģiskam iznākumam un skaidrs, ka tā sistēma nestrādā. Bet tādu pāru un tādu attiecību dēļ tā, ka mēs visi dzīvojam tajā sociāli nelabvēlīgajā pusē un esam bēdīgi, skumji, depresīvi un pašnāvnieciski, ir pilns ar tādiem cilvēkiem. Līdz ar to sistēma nespēja viņus visus nošķirt un nespēja uzturēt. Kāpēc, lai šī sistēma, kura netiek galā ar to 19 kriminālietu čali, viņi netiek galā ar to dzērē ģimeni, kurai atņem mašīnu un to naudu? Tas viss sasaistīts. Vai tad viņiem uztrauc, kā tā 1,5 promiļu veča sieva tagad savilks galus? Kas ar viņu notiek? Mēs tad par šo sievieti, nu, šausmīgi traģiski. Mēs tā kā uzrauksamies, bet kāpēc mēs neuzrauksamies par to pārējo? Tādu nelabvēlīgu ģimeņu, kuru tur viens otru teš, nu, šausmīgi daudz, ar tās policijas mums ir šausmīgi maz. Un tad policijas saprotot, ka viņi to visu nevar paņemt, viņi noteikti, nu tā, dzēš to kūlu sugunsgrēku tajā pļaus malā, kurā stāv, bet redz, ka arī vispārējā pļāva deg, bet viņi tur netiek. Ja? Tas ir traģiski, jo mēs to varam panākt tikai radot kaut kādus ideālus par to, kas ir šī valsts, kur viņi ir, sakārtojot izglītības sistēmas pirms, nu un pēc tam medicīnu, un tad vispārējo to labklājību. Tikai tā. Mēs nevaram viņus ne visus iespundēt cietumā reizē tos cilvēkus. Tur mēs varat iespundēt visus reizē, kur tos, kas to pusotru promili, visus, kas sit sievu, visus, kas tuvojas, tur nedrīkst tuvoties, un kas to zils paliks, policisti, un mēs ar tevi, divi lāgi čaļi, kas nevienam nesi. Nu, šausmīgi. Kā tev liekas, bet tad sanāk arī tāds, nu, Stambuls konvencijas papīri,
ir ļoti forši, bet vai viņi pieņemot gadījumā, tas vai izmainīt attieksmes problēmu? Nē, nu mēs varam tāpatās kā pieņemt to zonu 30 erba cilvēku, kur tik un tā nevar ātrāk pabraukt. Mēs varam pieņemt arī Stambuls konvenciju, kaut vai 4 Stambuls konvencijas. Nu, un, nu tu vari pieņemt savā koridorā dzīvoklī Stambuls konvenciju, tur nevienam neko slikti nedarīs. Tu saka, ka tā ir zona, kurā Stambuls konvencija darbojas, sāksim mazumīt, ja? Bet nu un. Mums jau nav nekādu kārtības uzturēšanas spēka, nekādu šis te tiesa. Mums trūkst sistēma, kritiski, ka... trūkst resursu. Nu, līdz ar to mēs nu, varētu arī pieņemt. Nu, nu, tā jau nesāks policistu kļūt vairāk vai tie cilvēki mazāk daudzīt, tas ir jūs, ka pieņems vai nepieņem. Tā ir taisnība. Kāda liekas, kā varētu dabūt vairāk cilvēku resursu šajās te valsts institūcijās, kurām kritiski viņu trūkst tāpat policija? Jo policija lielākais. Visiem vienmēr tā galvenā atmaska, kāpēc kaut ko nedarīt, nevis darīt, pēc ka trūkst cilvēki. Nu, tāpēc, ka varai nav būtiski, lai tā policija būtu kvalitatīva. Šeš, kā viņam to vajag? Nu, tur tā kaut kā griežās. Nu, tik, cik viņai vajag, tik ir. Tā medicīna varai, domā, baig uztrauc kāds ir medicīnas līmenis. Viņa gan jau pašairot par savu naudu kaut kur pārstājās Vācijā, viņam baig vajag. Viņam baig interesē, kā iet Gaļezerā vai bērnu slimnīcā. Nu, gan jau, ka viņi bērni kaut kur citur dzimst, nu, tad brauc mājās. Un līdz ar to, kas viņam padaļa, kā mēs to slimnīcējam. Tā kā tu sāksies pašiem domāt par to visu. Bet mums trūkst, jā, mums trūkst ideā. Tas ir visbēdīgākais. Tas pizdēts, mēs esam tik mazi. Tā kā mēs esam tik maza tas nācija plus. Ja ar savu kā, valsti, mēs tā kā partijas, bet mēs ienīstam viens otru. Ļoti mobīli, mēs varam ātri vienoties, mums daudzas lietas, kaut kādas IT lietas un kaut kādas tādas likuma sakārtošanas, visādas, mēs tur nezinu, kādās tri un CSDD reģistri, tas mums ir brīnišķīgi. Mēs esam maziņi, varam ātri pieņemt lēmumu, nav daudz jāstrīdās, mēs baigi tiekam, mums taču internets ir tā kā nevienāta valstī pasaulē. Kur tu vēl vari sēdēt, blemst? Īstenībā nav pat top 5 vairāk. Bet nu, vienalga labs. Viņš ir labs, protams. Tad, pa ko mēs runājam? Un tad mums ir daudz labu lietu, mums tā arī tās, kas mums lietas mums iet labi, uz tā, no tām arī kopējam to paņēmiem, kā darīt. Skatāmies, kur mums ir sekmes, jo šur tur ir sekmes, bet tie, kam ir sekmes, viņi ne viņi te tiek mēdījos, ne viņi te kaut ko reklamēs, viņi ražo kaut ko uz āru. Ja tu esi sekmīgs, tu ražo kaut ko ārpus Latvijas. Un līdz ar to mums viņus atrast, jo par viņiem neviens baigi nerunā. Viņi sēž pelna, vai viņiem vajag, lai kāds par viņiem zina. Un vajadzētu no viņiem tad kopēt. Kā jūs tikāt pie panākumiem? Paskatīties, ne? Labi, cerēsim uz labāko. Šitas tagad, ne? Jā, plantation rooms, viņam ir 69 grādi. Overproof. Viņš ir dusmīgais. Ko nozīmē overproof? Pārāk daudz grādi, 69, tas nav 40-nieks. Šito mēs pieliet pie kolas, kola kļūtu karsta. Jā, aptuveni, bet pēc tam man prieš tevis vēl 72 grādīgais pārsteigums ir. Labi. Bagātīgs un sildošs rums ar intensīvu kafijas, apelsīnu, plūmi un trifeļu aromātu. Ko tu saodi no tā visa? Plūmas varbūt ir, bet trifeļas nav. Bet, nu, jā, ir jāpagaršā. Garšā atklājas karamela, šokolāde, vaniļa. Tā turpinās ar kanēļu, roziņu, koksnes un dūmu niense. Nu, varbūt jā, apelsīni tur ir, tas plūmas tur ir vairāk ir. Trifels kaut ko taisu, kaut ko ēdu ar medu, nu, smaržoju stipri vairāk, šeit nesmaržoju bez trifelēm. Es nedomāju, ka es gribētu rumu, kurš baigi stipri smaržot bez trifelēm, izteikti. Tas būtu viņš, tas ne, viņš pārāk pervers. Sardelēm varētu smaržot tik par labi, ne? Es tādā ziņā, jā, es tur nolieku savu konservatīvo kāju pie zemes. Es vispār esmu diezgan open-minded, bet uz kaut kādām alkohola lietām esmu diezgan vecmodīgs. Un kas ir tava moda? Kas man ko? Kas tava moda? Esmu džina cilvēks. Mm. Man džins patīk, tas ir. Man likās, ka tā ir fāze, kad sākās Covid, es sāku, o, džins, un man likās, ka tā ir fāze. Nā, tā nav fāze, es palieku pie džina, tas ir mans, es atradu no, savu. Ar ko viņam? Ar toniku, ar gurķīti, greipfrūtu, tā, forši rūkti. Tā, man vispār ļoti patīk vilcieni, man patīk braukt vilcienos, un runāju par vilcieniem, es vakardien redzēju tādu interesantu virsrakstu, ka Rail Baltica izmaksas turpina pieaugt. Naudas projektam nav. Tas tāds paradoks. Citāts. Ja sākumā pieļāva, ka Rail Baltica Latvijas daļa varētu izmaksāt ap 2 miljardiem eiro, tad šobrīd publiski jau izskan tādu minējumu, ka būs 6 miljardi un uz augšu. Nu, jau tāpat inflācija ir un kaut ko vēl tur vajag. Un gan jau, ka sākumā var, lai iedrošinātu vispār uzsākt projektu. Kā beigsies Rail Baltica visas projekts? Mums viņu ļoti, ļoti vajag. Tas ir pilnīgi skaidrs, un pat ja mēs tur uzceltu kaut ko pilnīgi bezjēdzīgu, mums vienkārši būtu ko darīt labbrīdi visiem. Piķis būtu. Protams, Tallinā es šo tās. Nu, tas būtu vienkārši brīnišķīgi. Ja mēs uztaisītu labu dzelzceļu Rīga-Tallina, mēs nevajadzētu būvēt labu šoseju Rīga-Tallina. Tas atsārtīgi, kā ir. Jo tad, nu, taču ne tu, ne es nebrauktu mašīnu uz Tallinu, vienkārši kā pilcienā.
Taigalā paņemam šiku. Ričiku, elektro, kaut kādu skūteri, daļa mašīna, sniegs, bet mēs nekratītos tās 3-5 stundas ar mašīnu pa to ceļu. Un arī tas tādā NATO robežā gar to Krievi iedot mums tādu ļoti labu aizsardzību. Mums ir tev vilciens, viņš tur tādu ragātu pamēģina mums tu vispār nākt virs, un mēs te fiks atvedīsim tanciņus un bumbiņas un visu, ko mums vajag. Tā kā dzelzteši ir ļoti, ļoti svarīga lieta arī tā aizsardzības ziņā, tādā savilkt kopā to Baltiju kā tādu vienotu tēlpu, ko šobrīd mums uz ziņās nestāst nekā iet Igauņam, nekā iet Lietuši. Mums tikko sūdus tā. Mēs savā sulāvā. Jā, mums būtu jāzina, kā viņam iet, kas viņiem ir forši un tā. Mums būtu jāvienojās. Un tas arī būtu tāds piemērs, ka mēs spējam vienoties ar to. Kaut mēs savu gabalu uzceltu pirmie un teikt, nu, Leiši, pievienojieties. Ja Leišo ar poļiem labprāt savienosies. Tur jau druk Varšavu kvārā. Leiši ir mazie brači, kas poļi. Viņi cels, viņiem tātad patīk. Mēs tā kā pa vidam, ja tie necieta mūsu jaņos, ja? Bet nu, pilnīgi skaidrs, ka uz Leišiem varētu vairāk paļauties, ka viņi uzcels nekā uz tiem Igauņiem, ja tie, ko skatās uz Somiem. Bet tā mums ir ļoti, ļoti vajadzīga lieta, un viņa mūs jau paglābi jau celšanas laikā daudziem ir darbs ir ko darīt. Un pēc tam mēs, puf, vienkārši, viens, ka to var nokļūt kaut kādā Berlīnē ar vilcienu, jau nevajag ne viesnīcu, ne prāmi. Tu vienkārši guli par nakti, vilciens brauc, un tu esi Berlīnē. Nu, tas tā to pasauli mums pietuvinātu. Tas būtu skaisti. Bet te ir arī vēl viena problēma. Tā kā, man liekas, Latvijā par tiem ideāliem piemēriem, man liekas, ka mums trūkst tā saucamais vecākais bračka. Ja mēs pieļaujam, ka Igauņiem tie ir Somi, jā. Leišiem tie ir Poļi, a kas mums paliek? No, mums ir sliktāk. Mums ir strika, mums nav vecākais bračka. Nav vecākais bračka, ne pat ne tētis. Nekas pat ne audžutēts. Mēs esam trešais tēva dēls burtiski Baltijas trešiem, kontekstā. Trešiem tēdām tā lielākais pavērs ir veiksme. Nu, pēc visām pasakām. Mums ir. Tā jau arī ne, mēs neesam nosprāguši, esam izdzīvoši līdz šim brīdim. Kaut kā kuļamies. Ir, nav tik traki. Tad varētu teikt, ka veiksme ir tāda kliba, bet veiksme. Nav tik traki. Bet dzelzceļi mums vajag, jo dzelzceļš ir baigla baldiem. Man arī patīk braukt ar vilcienu, un viņš ir brīnišķīgs transports. Man tas Man arī patīk, ka vilcieni tā kā kaut kā visi kolektīvi mēs esam vienojušies, ka vilcienos drīkst buhāt. Es nezinu, ne, kurā ir, laikā mēs ne, tā vienojām. Jā. Tu vari piecelties, aiziet, kurā vēl transporta veidā var mierīgi pastaigāties, vai atnākt ar tēju, vai ne? Tur var pagulēt. Viņš vienkārši ir tāda dinamiska māja. Viņš ir komfortabls. Viņš cilvēku tomēr jau 200 gadus zina vilcienu. Vilciens tas ir tik romantiski un šiki. Un... Jā, īpaši vilciens Rīgi. Cilvēks ne tikai romantiski, bet arī cilvēki arī ļoti labi izmanto vilcienu pasties Jelgavā, kas noliek pie stacijas. Tur ir vairāk futbola laukuma pilna mašīnā. Viņi arvos līdz Jelgavai, iekāp vilcienā brauc uz Rīgu. Viņi netaisās ar to mašīnu. Ja tie visi, kas stāv pie Jelgavas stacijas autiņi, mēģināt ielausties Rīgā, tas būtu katastrofa. Tā mūsu vara redz nemāk tik galā to, nemāk uztaisīt vienkārši viņam to stāviet, kur mašīna noliek pie stacijas. Cilvēki vienam mieru mainīt no mašīnas uz vilcienu. Tā ir liela lieta. Es pat uzrakstīju bērniem grāmatu par vilcieniem. Ar aiziet, es dzelstīju mūzēju nopirkt. Iedod man grāmatas konkursā izspēlēju šeit. Īstenībā, jā, davai, darīsim tā. Konkurs tādiem, kam ir bērni, tā ir bērni grāmata. Man reiz pārsvarā auditorija 35 plus šam šovam. 35 plus pārsvarā. Es domāju, ka tev jaunieši. Nē, vecīt, jaunieši, saprot, jaunieši pirmkārt nedzer vairāk. Tagad jaunieši nerenas lieto. Jā, labāk nedzer, jā. Viņi vairāk nedzer, un tā kā, come on, kurš 16 gadnieks vai sīkāks, kurš skatīsies, kā divi veči dzer un runā par politiku. Tas, ne, viņus tas neinteresē, vecīt. Kas mums bija, vai Levits būs pīlēt? Nu, bija, vecīt, mums bija gan par skolotājiem, par satiks, tas viss sasauc. Dienas beigās Latvija tik maza, ka politika ietekmē pilnīgi visu. Bet jā, tā kā tas tāds stereotips, ka to skatās sīkiem. Mani nafig neinteresētu vispār, tā kā, nu šis 3-5 plus, jā, ko es tev vēl gribēju prasīt, laikam arī neko, jā, vienīgā piebildi vilcieniem ir tas romantisms, nu vecīgi, ka tu apsēdies vilcienā, tu apsēdies, ievēc austiņas un tu skaties, aiz katru otrā soli sēž kungs ar to 15 grādīgo, to Dina Kortelīti, tādu kokteju Black Currantiņš, un skatās tā sapņainā un dzer to 12 grādīgo kokčiku. Tur ir tāds, tas ir kaut kas tik komisks un romantisks vienlaicīgi. Un tas ir pilnīgi visos vilcienos. Ja viņam pietiek naudas biļetē, tad viņš jau tur nebamžojās pa to stacijas beņķīti. Es atceros, ka Krievu laikos bija tā, ka cilvēki brauc no kaut Ogres ar rītu vilcienu uz darbu. Kaut kā tur, nezinu, jauno Ogres stacijā iekāp 4 veči. Viņi tā gaitā nāk, met kārtes uz galda, jau katram ir sadalīta zole, un viņi visu laiku spēlē nenormālā ātrumā zoli. Pienāk viņi pietur, viņi savāc kārtes un iet ārā. Un tā viņi katru dienu visu to laiku izmantoja vienkārši tādai blic turnīru zolītē. Galva kūpa, viņi tā bija pieraduši, jo gan gaitā turēt kārtes, nenomies zemē un saprast, kuram gājiens un nesajaukt.
Nu, tas bija labs laika pavadīšanas veids, tā kā varbūt tiem, kas brauc vientulībā un sūc to kokčiku, labāk viņi atrod vēl trīs draugus un spēlē zolu. Un sūc kokčiku varbūt dažreiz. Nu, tas viņi kāds vajag lietas. Brauciet vairāk vilcieniem cilvēku. Vilcieni nereāli foršas tiešām. Brauciet jā, vilcieniem. Jā, vilcieni taču nu, labi. Nu, tad ko pēdējais pārbaudījums? Un pēc tam tev vajadzēs pabeigt vismaz divus. Jā, tātad tas mums... Tas ir Tatra tī auklo liķieris, augu liķieris uz tējas bāzes, jeb saucamā Čehijas, jā, Tatru tēja, tā ir Slovākija. Ir tas Zemie ir Tatri, ja? Šis ir, starp citu, Slovāku nacionālais dzēriens. Es tur esmu bijis, bet es tādu... Šis ir viņa nacionālais. Jauns, varbūt jauns, jo Tatranskī čai, jā, bija tur tāds Tatranskī čai. Nu ko, ar divu pūļu? Tur jāsāk žagoties. 72. Kādreiz tas izglāba kalnu reģionu iedzīvotājus no augstuma un saaugstēšanās, bet mūsdienās kļūst par Karpatu kalnu gastronomisko simbolu. Var pasniegt tīrā veidā un aizdedzināt vai arī dažādos, piemēram, karstajos kokteļos. Es šeit varētu tādā tantiņā pie baznīšas varētu garšot, zālīšu uzlēmes. Labi, es parasti nobeidzu. Šitās visas sarunas, ļoti labas sarunas, tādas pozitīvas notas, kaut kā tāda iedvesmojoša, un es tev vēlos paprasīt. Tā kā tu esi izbraukājis iespējams visu Latviju, iespējams. Kāda būtu... Diezgan iespējams, jā. Diezgan iespējams. Kāda būtu top 3 maršruti, kurus tu šovasar ieteikti izmēģināt, jebkuram autobraucējiem, motobraucējiem, bet, protams, skaidrā. Protams, jā. Skaidrā. Jo pretī var rotas čausi 1,5, jo. Par kur neviens man parūpējies. Tā kā braucam uzmanīgi un iztēlojamies, ka pretiem žaut jebkās. Top 3 maršruti. Es ieteiktu vienkārši brauciet uz Latgali. Šobrīd tas ir, tā saka, Latvijas platais gals ir jāatbalsta. Un ja mēs varējām, kaut nezinu, Covid laikā braukt varbūt uz Kurzemē vai Ziemeļvidzemē, tad šovas ieteiktu vienkārši visas 3 reizes ieroties Latgali. Neviena reize nebūs garlaicīga, katreiz būs savādāk. Tur visi tie ezeri un visi tās dīvainās pilsētas un vecās baznīcas ir ļoti skaistas. Maršrutu tur ir šitā, var braukt pa garantētiem ceļiem, brīnišķīgi. Un atbalstiet to reģionu, aizējiet Daugavpilī uz Krogu, palieciet par nakti. Jā, cilvēki tādā atstāmi jūtās. Un tur ir gana daudz viesunamu, viesmīlīgu cilvēku. Un ļoti brīnišķīgas vietas. Tā kā varbūt daram tā, ka tagad arī tomēr tā kara situācija. Paši varējamies gar robežu, lai redz, ka mēs tur esam. Ja šobrīd tur var nobraukt Latgalē gar robežu, tur varbūt arī 50 km ne mājā ieraudzīs. Tā kā sākam taisīt rosīšanu. Taisam trafiku, jā. Taisam trafiku pie robežas, lai redz, ka mēs te esam. Pau, milzīgs tev paldies. Tā kā es tieši no tevis cerēju, es ļoti sagaidīju šādu tiešu, foršu, konkrētu, kodolīgu sarunu, kur mēs relatīvi īsā laikā izrunājām, manuprāt, tādas ļoti nu, svarīgas, nozīmīgas lietas. Un man ļoti patīk par to labklājības celšanu, ka es ceru, ka tas kaut kādā veidā nodos to mesidžu arī tālāk. Ideāls. Mums vajag izdomāt, kas Latvija ir pa valsti. Ideāls. Vai? Jā, definitīvi. Vienojamies. Un persona, kurai mēs tiekam. Persona tiešām. Nu, vienojamies pofīgi. Nu, lai kādu mēs to virzienu izvēlētos, ir labāk viens virziens nekā vispār nekāda virziena. Tā kā jā, nu, vienkārši kolektīvi vienojamies. Pat, ja tas nav kaut kas tāds, ko var diži lepoties, tas vienalga ir tas, kas varētu uzskačāt mums beidzot kaut kādu vismaz identitāti. Jo, manuprāt, mums nav identitātes šobrīd. Ļoti švāk mums ir tā. Nu, labi. Paldies milzīgs. Atcerieties, lūdzu, mīļie cilvēki. 2., 3., 4. Mājās Pirdzen Vain ir atlaidis 30, 40, 50%. Trakais trīsdienieks. Tikai 3 dienas. Un nevis atlaidis līdz 50%, bet tiešām 50%. Tā kā tā. Paldies. Jā, 6. Mājā būs gonka. Varēs apdzīt vēl spēt vajag lokomotīvu. Pastāsts par to varbūt nopromotē. Nu, ja kāds grib, jā, ir tāda gonka no Gulbenes alūksni iet tvaika lokomotīva. Reizēm tur iet arī parastā dīze, bet tajos svētkos iet tvaika, un tu startēji lokomotīve, brauc no Gulbenes alūksni, un Ričuki mauc pa trasēm, kurš pirmais. Nu, no tiem pusotra simt dalībniekiem, labi, pirmie 11 paspēja pirms vilciena. Un baigais azarts ir paspēt apdzīt tvaika lokomotīva. Tā kā labs turisms arī uz turienu un par paraugt ar itenu un apdzīt tvaika lokomotīva. Kolosāli. Paldies, tiekamies nākamajās epizodēs. Jālūdzu iepūst, kā jau vienmēr šitās. Tas ļoti bērnu automedrs kaut kāds ļoti skumšs. Man ir nopmeni policijas automedrs. Jā! Es necāk paņēmu līdzi. Jau šitais jau kā igauņiem, ne? Šis viss dusmīgākais lietas. Fuck, jā! Sarežģītāk automedru nopirkt nevar. Jeb mašīnas. Tā, tagad. Nu, pūl, tu pirmais? Nē, tu pirmais. Labi. Ja es tā sačkrēšu jums uzreiz. Viņš rēķina. Ja nav uzreiz, tad viņš rēķina. Nu, mīkstēs. 26. Es arī nesolīgas, es tagad dzērēs. Es tev arī teicu. Skaties, kāds jādara. Uzstēs. Tagad tu taisīsi, ja? Nē, es taisīšu, jā, sir. Noanulējam, tagad tu pūti. Tam būtņiem iedrojas galvā.
La, es šo to zinu, ka pūšanu es pat. Nu. Rēķina. Nu, ko es to sēdēju? Nu, lastoju. Īstenībā nav tik trakti, cik man likās. Tāpēc, ka tu esi tikko iedzēris. Mēs tāpēc, ka esam profi. Jo, ja tu iepūti īsi pēc stundas, tev būs 1,8. Tad, kad es tagad dzīvi līdz kuņģī, bet tagad tu pūtīsi, jo tagad būs sasenīts un nāks ārā no plaušām, tad tev radīs vairāk. Tā kā šis mērījums jau nav tas, pēc ko tev vajadzētu vadīties, lai tu... Labi, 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 jā, jā, jā.